Re! Viss ēters ir te! Koncertu uzvedums Ziemassvētku korāls ar Lēdiju Tumsā Dailes teātrī būs ar vērīm. Piepildījusies vēl viena teātra radošās komandas iecere. Iestudējumu veidot kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, kori kamēr populāriem dziedātājiem, Domu kora skolas mūzikla nodaļas audzēkņiem un, protams, arī Dailes teātra aktieriem. Tas ir klasiskais semi-staging, kas nozīmē, ka režija ir mazliet tāds, nu, kā var teikt, režijas sviests. Es tikai iesāku vienmēr izejot no koncerta stilistikas, bet to mēs visu ik pa brīdim tā kā bišķi sagriežam kājām gaisā. Šī muzika ir kaut kas tāds, ar ko es strādāju prieku. Ik pa laikam, es domāju, ka tas ir demokrātiski, tas ir, protams. Tas mans kritērijs ir, lai tas ir muzikāli augstvērtīgi un lai tas ir joprojām gaumīgi. Koncertu uzvedums top divās daļās. Pirmajā daļā populārais BBC radio iestudējums komponista Nila Brenda Ziemassvētku korāls, kuri pamatā ir Čārlza Dikensa Ziemassvētku spoku stāsts par skopuli Skrūdžu. Skatūs skan orķestrs un šo stāstu slaveno par Skrūdžu izstāsta aktieri, dramatiski aktieri, kas runā kopā ar orķestrs. Tas būs kaut kas tāds diezgan unikāls. Muzikāls vēriens būs otrajā daļā, kad skanēs leģendārā Kurta Veila mūzikla Lēdija Tumsā koncerta atskaņojums. Kopā ar Dailes teātra aktieriem dziedās Irma Pavāra, Daumalds Kalniņš un Emīls Kivlinieks. Tas būs stāsts par karjeristes Lizas Eliotes neizskaidrojamajiem sapņiem. Ko darīt ar savu dzīvi, kā būt, tas jau Dabar. Kuru mīlēt, kuru... Vai precēties ar to bagāto, vai tomēr ar to, kur tev sirds prasa, tas jau nekas pasaulē nemainās, iet tikai uz riņķi. Irmai ļoti patīk, bet es jau taustos un mēģinu iegūt to brīvību. Man ir jāstrādā ar cilvēkiem, kuriem ir izcils muzikālās teorētiskās zināšanas. Viņiem šeit iekšā galvā un šeit sēž tāds maziņš diriģents, kas tur takti. Un viņi visi trāpa, visi lieliski, un man vēl pieklibu. Tie trīs sapņi šita persona nonākus pie psihoanalītiķa, kurš tad katrā no šiem te sapņiem cenšas tādā ļoti, ļoti elegantā un inteliģentā un interesantā veidā, asprātīgā veidā šo dialogu vest. Kurta Veila mūzikls pirms vairāk nekā pusgadsimta guva milzu popularitāti, un tai piemīt džeza, rektaima un teātra mūzikas izteiksmi. Asprātīgie teksti ar atsaucēm uz tā laika garu titros būs tulkoti latviešu valodā. Ļoti daudz arī asprātīgas ātras muzikas, tādas varbūt maršu, militāras muzikas parodijas arī tā skaitā. Viņš ir melodiju meistars viennozīmīgi, absolūti. Koncertu uzvedums Ziemassvētku korāls ar Lēdiju Tumsā Dailes teātrī būs skatāms līdz pat 6. Janvārim. Pirmizrāde 28. decembrī. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.